Strādāt legāli kļūs izdevīgāk. Ar tādu saukli Finanšu ministrija šodien iepazīstināja ar ēnu ekonomikas apkarošanas plānu. Dokumentā piedāvāti labumi legāli strādājošiem uzņēmumiem, lai atrasties ēnā kļūtu neizdevīgi. Ekonomisti plānu vērtē vairāk pozitīvi nekā negatīvi, tomēr norāda arī uz trūkumiem. Stāsta Miroslavs Kodis. Vairāk nekā 60 pasākumu, kas ietver nodokļu un sodu politiku, administratīvā sloga mazināšanu un citas sfēras. Tāds ir ēnu ekonomikas apkarošanas plāns, ko šodien publiskoja Finanšu ministrija. Kā izriet no dokumenta, galvenais princips padarīt legālo ekonomiku pievilcīgāku, lai uzņēmumiem atrasties ēnā būtu neizdevīgi. Cik izmaksās plāna realizācija, Finanšu ministrijā pagaidām nav aprēķināts. Mēs piedāvājam principu, ka godīgie, legālie uzņēmēji pelna noteikti labāku attieksmi. Mēs piedāvājam terminētu atbalstu grūtībās nonākušiem uzņēmējiem. Mēs piedāvājam vienreizēju iespēju nozīmīgai pārējai no pelēkās ekonomikas uz legālo ekonomiku iedzīvotājiem, izmantojot deklarēšanās, nulles deklarācijas un nodokļu amnestijas pasākums. Kaut arī Finanšu ministrijas piedāvātais plāns ir labs, tajā ir daudz trūkumu, uzskata ekonomists Mārtiņš Kazāks. Minētajiem pasākumiem trūks konkrētu atskaites punktu, bet daži kritēriji ir neskaidri. Protams, mēs skatāmies uz ēnu ekonomikas mazināšanu, tas būtu jāstāsta kopā arī ar nodokļu pamatnostādnēm. Ja? Šie dokumenti, lai gan abi divi top Finanšu ministrijā, nav īsti savā starpā saskaņoti. Jā, līdz ar to būtu nepieciešams tiešām krietni skaidrāk norādīt šo saistību starp atsevišķiem nodokļu veidiem, kurus varbūt tās palielinās, kurus samazinās. Pēc ekonomista domām pozitīvi vērtējama ir plānotā sabiedrības informēšana. Iedzīvotājiem ir jāskaidro, kā tiek izlietoti nomaksātie nodokļi un kāpēc strādāt legāli ir izdevīgāk. Nav noslēpums, ka daudz uzņēmumu un iedzīvotāji saka, man atrasties ēnu ekonomikā ir krietni izdevīgāk. Ja? Un šai pozitīvai motivācijai, ja, kad ja es maksāju nodokļus, tad man kaut kas ir labāk, ja, ir ļoti liela nozīme. Plāns ir izstrādāts, bet, lai tas sāktu reāli strādāt, ilgceļš ejams. Piedāvātas izmaiņas jāsaskaņo valsts sekretāru sanāksmēm, jāizskata valdībā un jāpieņem parlamentā. Un visdrīzāk konkrētus lēmumus pieņems jau jauna Saeima, bet normas stāsies spēkā ne ātrāk kā pēc pusotra gada. Miroslavs Kodis, Alvis Balodis, Latvijas televīzija.